Imigrācijas likuma prasību dēļ līdz novembra nogalei Latviju var nākties pamest vairāk nekā 3,5 tūkstošiem Krievijas pilsoņu. Tas tādēļ, ka anulētas viņu pastāvīgās uzturēšanās atļaujas, jo viņi nebija pat mēģinājuši nokārtot latviešu valodas zināšanu pārbaudi. Tiesa likuma grozījumi paredz iespēju šo pārbaudi kārtot vēl 2 gadus, lai varētu legāli turpināt uzturēties Latvijā. Bet cik ilgi to drīkst atlikt? Un ko darīt tiem, kas pārbaudi ir kārtojuši, bet nav nokārtojuši veiksmīgi? Esam sazinājušies šobrīd ar Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes priekšnieci Mairu Rozi. Labrīt! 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 Sakiet, kāda tad ir situācija ar tiem Krievijas pilsoņiem, kam uzturēšanās atļauja, kā minējām, ir anulēta, jo viņi nebija nemaz mēģinājuši pārbaudi nokārtot? Cik daudz viņu ir vai un tiešām vai tas nozīmē, ka nu, tad beigas dzīvošanai Latvijā? Šobrīd vēstules mēs esam izsūtījuši 3255 personām par to, ka ir vainu jāiesniedz saistībā ar citu iemeslu uzturēšanās atļauju vai nu arī jābrauc projām. Tā kā kopējais skaits ir mazliet vairāk, tāpēc, ka mēs vēl neaizsūtījām arī uz ārzemēm, ir 73 un ir kaut apmēram 200, kuriem vispārībā nav deklarētās dzīvesvietas, un līdz ar to mēs vēstulītes nevarējām aizsūtīt. Visdrīzākais varbūt, ka viņi arī vispār nemaz nedzīvo Latvijā. Varbūt variet ieskicēt, kas ir šie citi iemesli, kas varētu tad kalpot par pamatu, ka viņi tomēr drīkst palikt Latvijā? Šī laikā līdz novembrim viņiem ir tiesības iesniegt gan arī uz šo pašu Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāju statusu, jo daži ir tomēr arī 75 plus, un viņiem ir tāds tiesības, bet vienkārši viņi nav izdarījuši laikā. Citiem bija tādas problēmas, kā viņi nevarēja pretendēt uz šo statusu, jo viņiem bija, piemēram, prombūtne, un šobrīd likuma grozījumi nosaka, ka, ja persona tomēr saskaņā ar likumu neko nav pārkāpusi, viņa prombūtne bija pieļaujama tādā daudzumā, kā šīs personas uzturējās ārpus Latvijas, bet uz šo te statusu nevarēja pretendēt, tad viņi var saņemt arī pastāvīgās uzturēšanās atļauju, ja saistībā ar imigrācijas likumu 24. pantu. Tā kā arī divas ir pat iespējams saņemt uzreiz pastāvīgās uzturēšanās atļaujas, viņi saņemt, bet pieteikties, jo izskatīšana jau tomēr turpināties. Arī ir termiņa uzturēšanās atļaujas gan saistībā ar laulībām, gan saistībā ar to, ka bērni ir Latvijas pilsoņi vai nepilsoņi, vai kāds no vecākiem ir Latvijas pilsoņi, vai pēdējos 3 mēnešus ir strādāt Latvijā un maksāt nodokļi, un līdz ar to tad var turpināt šī te darba devēja turpināt uzturēties. Tā kā ir dažādi šie te varianti. Kas ir situācijā, ja cilvēki vienkārši nav, tiešām galīgi palaiduši garām, vai arī sirdsapziņa sāk zvanīt lielo zvanu beidzot, un vai kā mēs sakam, pamostas, un vai es tomēr gribētu censtos un kārtot šo pārbaudi, vai tagad atopoties vēl to var paspēt pieteikties, vai viss šis vilciens, kā jūs sakāt, ir aizgājis un tiek sūtīts paziņojums vai par citiem iemesliem, vai arī par to, ka jābrauc projām? Vilciens aizgājis, protams, ir. Jo, ja tagad pamostās, tad es saku, kā es arī minēju, viņiem ir vēstulīte, viņiem ir uz citiem iemesliem var pieteikties. Bet tur ir tomēr savādāk nosacījumi, ja tā būs termiņa uzturēšanās atļauja. Tā nebūs šī, ko likumdevējs teica, uz 2 gadiem varam mācīties vēl valodu. Šī uzturēšanās atļauja uz 2 gadiem pienāksies tikai tiem, kuri vienreiz kārtoja, nenokārtoja, pieteicās uz otru reizi un nāks līdz 30. novembrim kārtot tikai uz tiem, tad un nenokārtos atkal, ja neizdosies, bet kārto šo eksāmenu. Uz tiem likumdevējs ir teikt, šie varēs uzturēties vēl 2 gadus ar termiņu uzturēšanās atļaujas. Bet, ja tas nebūs darīts, piemēram, mums ir arī tādi gadījumi, ka vienreiz ir likt eksāmenis, otrreiz, ko tad es tur vairs iešu, ja? Un vienkārši pēkšņi atopās, visi termiņi ir garām. Tā kā te katrs gadījums ir individuāls. Mēs nevaram visus pateikt par visiem, kā notiksies. Ja? Tā kā ļoti daudzi kārtos vēlreiz eksāmenus, tiem un nevis būs vismaz pār pa 6 tūkstošiem.
un mēģinās tad turpināt vai nu nokārstos, un atkal varēs iesniegt uz pastāvīgās uzturēšanās atļaujas Eiropas pastāvīgā iedzīvotāja status, vai uz šo termiņu uzturēšanās atļauju. Tie, kas nedara neko, nu tiem ir jābrauc prom. Nu, jūs sakat, jābrauc prom, es saprotu, tā vairs tad nav jūsu kompetence, bet nu jūs nosūtat šo visai bargo vēstuli, citējam, ja tā vienkāršos vārdos jābrauc prom. Vai šī teoretiskā norma sako ar kaut kādu, nezinu, izpildes garantu, ar kādu uzraudzības mehānismu, vai tas savukārt tad ir likumdevēja vai iekšlietu ministrijas vai tālākais kādu atbildīgo institūciju lēmums, kā tas tiek realizēts? Tātad decembrī mēs vērtēsim šos te šīs personas, kuras nebūs iesnieguši dokumentus, tad būs kaut kāda daļa, kas būs iesnieguši dokumentus, un būs palicies kaut kāds kopums, kas to nebūs darījis. Mēs, protams, pārbaudīsim par faktus par robežas šķērsošanu vai personas ir izbraukuši, un ja nav, mēs arī sūtīsim valsts robežas sardē pārbaudīt, vai šīs personas ir šeit vai nē, jo ir tādā gadījumā ir tālākās darbības par izbraukšanas rīkojumu. Nu ko, acīm redzot brīdis, kurā vēl var paspēt sakopot domas, pieteikties un reaģēt, jo es saprotu, šis divu gadu atliktais termiņš nenozīmē, ka pusotru gadu var neko nedarīt, un tad vēlreiz attapties tad līdz 30. Novembrim atkārtotai pārbaudē ir tas termiņš, kad noteikti jāpiesakās, ja viena pārbauda ir kārtot neveiksmīgi. Pareizi, jā, droši vien jautājums. Nevis jāpiesakās, bet jau jānokārt. Jau jānokārt. Jāiet kārtot, jo bija jāpiesakās līdz 1. Septembrim, un tie, kas to nokavēja, tie jau atkal ir vienā tādā diezgan sliktā situācijā. Protams, šeit ir vēl niansītes, ka, ja nu tas ir bijis attaisnojošs iemesls, kāpēc nevarēja kārtot, tad uz viņiem atkal ir savādāk šie te nosacījumi. Jā, jo, piemēram, cilvēks visu šo periodu bija slimnīcā, arī ir tādi cilvēki. Nu, skaidrs, jāvērtē, kā jūs teicāt, individuāli. Bet šobām PMLP noteikti nelieks padomu individuāli arī pie jums vēršoties. Es saprotu, tie ir arī gan īpaši gan telefona numurs, gan arī PMLP gov.lv īpaši sadaļa par imigrācijas likuma grozījumiem, kur noteikti tad savas uz sevi attiecināmās normas var izpētīt konkrētāk. Bet paldies par šo informāciju, Jā, kas sniedzāt mums. Jā, es varbūt mums. Pieminēšu, ka ir arī MN@PMLP.gov.lv e-pasta migrācijas nodaļa tiešām ļoti skrupulozi skatās šos e-pastus un atbild cilvēkiem konkrēti viņam, kāda situācija tad ar to cilvēku ir. Mm-hmm. Liels paldies par skaidrības viešanu šajā rītā, tik tiešām, kā mēs zinām, katram noteikti par sevi gribās vēl pajautāt, tad tāda iespēja arī ir un veiksmīgu nedēļas izskaņu.